starp cepumiem un konfektēm, kas ražotas Ukrainā, arī kāda prece ar izcelsmi Krievijā. Šādus skatus Latvijas televīzija fiksēja veikalu Mego un Beta plauktos, kā arī nelielos daudzdzīvokļu apkaimju veikalos Rēzeknē. Tāpēc, ka vajag tirgot kaut ko, tāpēc, ka gribam pelniet naudu, pie mums ļoti daudz dielu veikalus un mēs stādājam. Uzņēmēji apgalvo, ka vairumtirdzniecībā pieaudzis Ukrainā ražoto preču klāsts, un tas ar laiku ļaus no Krievijas precēm atteikties. Mego apgalvo, ka uzreiz pēc Krievijas uzsāktā kara Ukrainā sāka pārskatīt savu sortimentu. Līgumi ar abu valstu piegādātājiem tika pārtraukti, un uzņēmumu iepirkumu komanda aktīvi strādā pie tā, lai atlikušajām šo valstu precēm atrastu aizstājēju produktus, ar kuriem veikala klienti būtu apmierināti. Statistika par šī gada pirmo pusgadu liecina, ka kopumā pārtikas imports no Krievijas un Baltkrievijas samazinās. Pārtikas un veterinārā dienesta data liecina, ka kopš 2002. Gada samazinājies graudu augu dārziņu un citu produktu kopējais apjoms. Tiesa ir izņēmumi. Dzērieni un alkoholiski šķidrumi gan šogad ievesti mazāk nekā pērn, bet vairāk nekā 2022. Gadā. Laikam abām valstīm aktuāli ir tieši šie te cukurs un konditorēs izstrādājumu produktu plūsmas saglabāšana, teiksim, tā mūsu tirgu, ne tikai mūsu tirgu, bet arī attiecībā uz pārējām citām dalību valstīm. Tātad, jā, šis te skait, nu, teiksim, tās sūtījuma apjoms paliek konstants, ja tur nav ne mazāk, ne vairāk. Vēl zināms, ka 67 uzņēmumi importējuši no Krievijas un 36 uzņēmumi no Baltkrievijas, kuri tieši pārtikas un veterinārais dienests neatklāja, jo ne visi uzņēmumi preces atmuļto Latvijā. Tātad šīs preces paredzētas tirgošanai citās Eiropas Savienības valstīs. Brīvais tirgus ļauj pēcāk arī no citas valsts Latvijā ievest Krievijā ražotas preces. Zemkopības ministrs uzsver, ka vienīgais risinājums ir Eiropas Savienības kopīgs lēmums. Tiesa nevis pilnībā aizliegt, bet ar augstākiem tarifiem ierobežot importu, kā tas jau ir ar lauksaimniecības produktiem. Ja paplašina šis produktu klāsts, piemēram, tie auguļu dārziņi, zivju produkti, nu šī gadījumā es arī piekrītu, ka varētu arī paplašināt uz konditorijas izstrādājumiem, un tas, ja mēs šos produktu grupas paplašinātu, un tas būtu Eiropas Savienības lēmums, tad arī Latvijā šie produkti nenonāktu. Atbalstu Krievijas zivju produktu importu ierobežošanai paudušas Skandināvijas valstis. Zemkopības ministrs vērtē, ka tuvākajā pusgadā gan to būs panākt grūti, jo Eiropas padomē prezidējošā valsts ir Krievijai draudzīgā Ungārija. Dīnija Jumļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.